Pirmie secinājumi vizītē Latgalē izglītības un zinātnes ministrei Andai Čakšai ir skarbi. Rēzeknes mazākumtautību skolu pedagogiem zināšanas latviešu valodā nav pietiekamas. Savukārt pierobežā jādomā, kā nodrošināt tādu pašu izglītības kvalitāti, kāda tā ir plašāk apdzīvotās teritorijās. Vizītes mērķis ir pārliecināties, vai septembrī mazākumtautību skolas spēs pilnvērtīgi pāriet uz vienotu mācību modelu latviešu valodā pirmajās, ceturtajās un septītajās klasēs. Aktualitāte arī par ieceru izveidot speciālu austrumu programmu un plašāk Ausma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Mēs esam Latvijas dzīvā robeža, un šeit ir jābūt vidusskolām, uzsver Baltinavas skolas direktors Imants Slišāns. Šai pusskolēnu skaits pēdējo 10 gadu laikā ir stabils aptuveni 150, taču jaunais kritērijs – 60 bērni vidusskolas posmā neizpildāms. Līdz 9. klasē nekur valstī nenotiek obligātus kritērijus, lai Eiropas pīrūbežas teritorijas školos, vidusskolas posmā kritērijas būtu 30 izglītojamie 3 klasies kūpā. Un trešais punkts, ka lai pašvaldība ir pašvaldībai tīsības saskaņot ar IZM, paturiet školas arī tos, kuras, ja neizpilda kvantitatīvu kritēriju, bet ja skolu uzskata par strateģisku svarīgu novada attīstību. Izglītības un zinātnes ministra gan ideju par skolēnu skaita kritērija samazināšanu neatbalsta. Cer, ka politika izšķirsies par speciālas austrumu programmas izveidi. Tātad gan skolotāju atalgojumu, gan piedāvājumu, kas ļoti būtiski, ja mēs runājam par vidējās izglītību, tātad padziļinātajiem kursiem, lai tas nav tikai, nu es teikšu tā pēc pārpalikuma principa, bet lai arī te bērniem ir tieši tāds pats piedāvājums, kā jebkur citur Latvijā. Bet aptuveni ir zināms tas finansējums, cik liels būtu nepieciešams? Šobrīd es jums nevarēšu precīzi skaidrs pateikt. Šādā austrumu programmā varētu būt iekļautas 7 austrumu pierobežas skolas. Vietējiem iedzīvotājiem vidusskolas posma saglabāšana ir nozīmīgs ģeopolitisks un drošības jautājums. Kaut vai 10% no tiem jauniešiem paliktu izvītās veidot savu ģimeni, savu biznesu vai tas rodotu, tad tur ir vajag to vidusskolu. Ja kādā valsts pilsētā no 7 skolām slēdz 2 un 5 paliek, tas neišķir šīs vietas likteni, bet ja slēdz vienīgo skolu, ja samazina pakāpi, tas izšķir šīs vietas likteni. Un tāpēc jāpastāv vidusskolām šeit Baltinavā, Rekavā, Viļakā, Kārsavā, Zilupē, visā Joslā. Lielāks apdraudējums valsts drošībā ir mazākumtautību skolas, kuru pedagogi aizvien nav gatavi jau pēc mēneša 1., 4. un 7. klasēs mācīt skolēnus tikai latviešu valodā, uzskata Čakša. Viskritiskākā situācija ir Rīgā, Daugavpilī un Rēzeknē. Tā mana trauksme sajūta ir par Rēzeknes pilsētu. Es redzu, ka pašvaldībā īpaši Rēzeknē vēl ļoti daudz jāstrādā tieši pie skolotāju apmācības. Šobrīd mums ir pašvaldībā ir finansējums un ministrija piedāvā kursus skolotājiem, nometņu rīkošanu bērniem, materiālus pārējai uz latviešu valodu. Vēl līdz 1. septembrim ir laiks. Es noteikti ieteiktu Rēzeknē meklēt arī skolotāju palīgus un skolotājs, kas varēs runāt ar bērniem latviešu valodā. Ministrijas darba grupa pašlaik gatavo ziņojumu par risinājumiem augstvērtīgas izglītības nodrošināšanai vispārējā pamata un vidējā izglītībā, kas valdībai tiks nodots 15. augustā. Ausma Sprukta Kozule, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.